Par Latvijas valsts prezidentu kļuvis Edgars Rinkēvičs. Lai arī Saeima viņa amatā ievēlēja 30. maijā, prezidenta pirmā darba diena ir šodien, un tā sākās ar svinīgā solījuma došanu Saeimā. Par inaugurācijas dienas pasākumiem turpina Madara Līcīte. Līdzšinējais ārlietu ministrs Edgars Rinkēvičs šodien Saeimas namā ienāca vēl kā jaunievēlētais prezidents, jo tikai pēc zvēresta došanas stājās spēkā viņa pilnvaras nākamajiem 4 gadiem. Es zvēru, ka viss mans darbs būs veltīts Latvijas tautas labumam. Būdams jau valsts prezidents, Rinkēvičs uzrunāja Saeimu uzsverot, ka Latvijā jābūt gan tiesiskai, gan taisnīgai, turklāt ne tikai abstrakti, bet arī konkrētās situācijās. Viņš solīja savas prezidentūras laikā iestāties par tiesisku un taisnīgu Latviju, par tautas labklājību, par iekļaujošu un cieņpilnu sabiedrību. Valsts nevar funkcionēt tikai no spēka vai juridiskā formālisma perspektīvas. Ikvienai valsts amatpersonai ir jāmaina savu attieksmi un tiesiskā apziņa. Mums ir jābeidz apsēstība ar procesu, instrukcijām un paragrāfiem un jāorientējās uz rezultātu un atbalstu mūsu līdzcilvēku. Prezidents arī atgādināja, ka Krievijas karš un genocīds Ukrainā ir radījis jaunu skarbu realitāti. Viņš solīja, ka Latvijas ārpolitika un drošības politika būs nemainīga un turpinās atbalstīt varonīgo Ukrainas tautu tās cīņā par brīvību līdz Ukrainas galīgai uzvarai. Valsts prezidentam stājoties amatā tika pasniegt arī augstākie valsts apbalvojumi. Svinīgā solījuma došana klātienē vēroja bijušie Latvijas valsts prezidenti, premjeras, ministri, kā arī diplomatiskā korpusa pārstāvji. Pēc svinīgās ceremonijas Rinkēvičs nolika ziedus pie brīvības pieminekļa. Pēc dienas vidu atskanot fanfarām, vēl pēdējo reizi pa Rīgas pils vārtiem iznāca bijušais prezidents Egils Levits, lai nodotu Rīgas pils atslēgas nākamajam pils saimniekam. Madara Līcīte, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.